Kas ir šis augumā varenais vīrs? Vīrs ar vārdu, kurš daudziem ir iedvesis bību. Vai arī vienkārši Latvijas zēns, kurš uzaugdams Lucavas salā un raudzīdamies tumšajā Daugavas ūdeņu plūdumā šķiet sapratis to, ko sendienās teicis Rainis. Šajā laika plūdumā daudz kas ir mainījies. Tikai lēticība ir saglabājusies manā tautā pārpārē. Ja tas, ka gadsimtiem ilgi esam cietuši, nenozīmē vien to, ka akli esam ticējuši visiem tiem, kas solījuši. Vai visi ienācēji un caurstaigātāji, arī palicēji, nav izmantojuši to, ka pārsvarā esam sirdsakli. Mūsu uzticību solījumiem, zvērestiem līgumiem, cik ir viņi, par kādu cenu. Vai esam par maz mūsu tautas vienkāršo ļaužu likuši uz upura altāru. Un tomēr arī šā 20. Gadsimta otrā puse neieies mūsu vēsturē kā vienīgi ilgi ciešanu un pazemojumu gadu. Jo rauga arī latviešu tautā ir auguši sirds skaidri cilvēki. Un šoreiz, lai lēms apstāties pie sirdsapziņas cietumnieka, vīra, kurš padomu režīmu nometnēs domāja 19,5 gadus. Viņa vārds ir Gunārs Astra. Pēc kara, beidzot elektromehānisko tehnikumu, Gunārs uzsāk pastāvīgi strādnieku gaitas FEFA. Ņemot vērā sociālo izcelšanos, Astra ātri kļūst par lielu cehu priekšnieku vietnieku. Tajā laikā jau tiek piedāvāts iestāties partijā, kur tik daudz latviešu pazudināja. Gunārs nepārprotam atsaka. Izglītības alku mudināts Astra iestājas Latvijas Universitātes filoloģiskajā fakultātē par laborantu. Vienlaiks neklātienē apgūstot angļu valodu. Vēsturi, tieslietas, ekonomika un, protams, literatūra. Ir nākamās sirdsapziņas cietumnieku uzmanības lokā. Pilnīgi dabīgi seko Astras kontakta ar ārvalstniekiem, īpaši Amerikas sūtniecības darbiniekiem. Vispārējā neusticības atmosfērā ar to pietiek, lai iestādes sekotu. Spiegošanas māne ir noklājusi šo zemi. Cilvēkos iedzīts bailes. Kolēģi brīdina Gunāru. Bet patiesībā atpakaļ ceļa nav. Arī čekai cita ceļa tobrīd nav. Tā veikla safabricēja kriminālu lietu, apsūdzot Astru ekonomiskā spiegošanā. 1961. Gadā Gunārs Astra tiek arestēts. Slēgtā kara tribunāla sēde viņa mīļa atļauj nebrīvē pavadīt 15 gadus. Un tieši Mordovijā Astra saprot savu apgaismas misiju. Tieši šajā laikā un vietā, kur Astra satiekas ar saviem domubiedriem, sāks sarakst ar kādu līdz tam nepazīt meiteni vārdā Līvija. Kur pirmo nebrīvis ciešot, Gunārs apņemas. Sajūta bija pirmo reizi diezgan tāda. Jocīgi, ka es pirmo reizi viņu ieraudzīju. Garš augumā pārsteidz tas garums un tāds vienkāršība un tāds tiešums. Tāds atklāts tiešums. Tas pārsteidz. No 76. Gada un līdz 83. Gadam, nu, to nu nevar teikt, ka bija baigi laika vai kā. Sākās jau tā kā drusci tā kā vieglāk, nu tas Brežņeva miera periods, tas arī bija tāds kluss un tāds samērā tāds, nu, bija visādi tādi pazemes protesti, caur dzeju, caur literatūru, nācija vārā viss tāds, kā tāds protestiņi. Mēs neizjutām tādu, ka mums būtu, ka ļoti sekot vai kā. Nu, vienīgi pie Gunāra ļoti bieži brauca viņa bijušie ieslodzījumi biedri, meklēja tāpatās arī daži ārzemnieki ar viņu saskari, jautāja dažādus jautājumus. Arī ļoti bieži tādi draugi, paziņas brauca pie viņa apspriesties.
jau bija kādi raidījumi, dzirdēt Brīvā Eiropa, jeb Amerikas balss. Nu, un arī politiskos jautājumus, kas notika un ko darīt. Un, nu, sakojām visiem tam, nu, sevišķi tas, to vēstuli, ko uzrakstīja tie komunisti, nu, Latvijas komunisti. Un tomēr Latviju tādu viņš nepieņem. Astra atjauno sakars ar cilvēkiem, kam rūp tēvzemes liktenis. Pienāk 1983. Gads un atkal sākas medīšanas laiks. Šoreiz tas skar ne tikai Astru. Tā paša gada, 19. Decembrī, visaugstākā tiesa, kādu padomis saulītai iespējam, laipni dāvā 7 gadus stingrā režīmā plus 5 izsūtījumā. Gunāru Astru tiesā kopā ar dzēnieku Gunāru Freimanu un sots jācieš par Veronikas Strēlertes, Andreja Eglīša, Gunāru Freimaņa, Aleksandru Solženīcinu, Džordžu Orvelu, Hitleru un Kampfu klabāšanu, kā arī ārvalstu radio raidījumu ierakstiem. Ar to pilnīgi pietiek. Nē, vēl pieliek klāt. Pēc Astras pēdējā vārda, kur Gunārs vēl tic, ka šis laiks tomēr gaisīs kā jauns murks. Jā, un atrodas vēl kalps, kas prokuroru pakāpē, lūdz augsto tiesu piemest šim Astram, piemest plus 3. Jā, šis kalps ir Ints Bataraks. Man sāp, un es jūtos pazemots, ka aiz milzīgiem un spožiem burtiem augstu fasādē, rūpnīcā straumi, lai virs jumtiem vef un rer, slēpjas viens vienīgs krieviskums, rīkojumi, pavēles, informējoši uzrakst, lozungi, valoda, tehniskā dokumentācija, viss ir krievisks. Man sāp, un es jūtos pazemots, ka man jākonstatē, ka manai dzimtajai valodai jāieraujas rezervātos, Brīvdabas muzejā, uz dažu teātru skatuvēm, masu informācijas līdzekļu darbībā, un arī tur to lēni un pārliecinoši atspiež dižā krievmēle. Man sāp, un es jūtos pazemots, kad man jākonstatē, ka nospiedošais vairākums Latvijā dzimušo un augošo krievu nemācās un negrib prast latviešu valodu, ka vidusskolas absolventam krievam latviešu valoda ir nievu un ņirgāšanās objekts, un neviens eksaminātors šīs valodas prašanu no krievu skolnieka neprasa, bet latviešu skolniekam krievu valodas prašana ir pilnīgi obligāta. Man sāp, un es jūtos pazemots, ka šie paši latviešu skolnieki savu nespēju izteikties dzimtajā valodā kompensē ar neķītru krievu lamu vārdu palīdzību. Un viss tiek rakstīts un filmēts, Dievs zina vien kam un kur ir šie vizuālie materiāli. Par laimi mūs vairs nevar nobaidīt. Gada 16. oktobrī Kučino. Daudz labas dienas no priecīga vaņģinieka. Kāpēc priecīgā? Tāpēc, ka priekš šīs brīži man ierokojas 6 vēstules no mūsu zemes. Pēc klusuma, kurš iestājās 25. augustā. Pīlcīt, mani zeltēmā saustu. Tevis atsūtīto kuvērī tūlīt laizvietā smūks atzīmīgi bildīt. Raksti savā dzimšanas dienā un soli pacelt kausu uz manu veselību pensiju. Palīdz. Arī es pacelu kausu uz tavu veselību. Lai arī palīdz. Mīļā mana, tu norādi, ka laiks nežēlīgi ātri skrien uz priekšu, bet tu netiec līdzi. Bet tas tak ir brīnum jauki. Kur tu tie ātri ir tikuši? Tas laiks ir tik modīgi būšana, ka saprast nevar gan rīz nekā nelauz galvu. Un pats galvenais, kad vairs nesodīju par to, kad runāju, vai ne? Kad varēju rakstīt, nebija vairs tā
lai gan vēl palika tāda, tāda baiļa, tāda maza, tā kā saka, visādi var būt, vai ne, bet, bet to jau gan viss Gunārs zināja, ka atpakaļ ceļā vairs nav, jo, jo, jo nav jau ko no kā baidīties. Tā, tas process jau ir dabīgs. Cietumā viņš iepazinās ar ļoti daudziem brīnišķīgiem cilvēkiem, Danielu Siņauski, Jurī Bēlovu, Martu Niklusu, tad Petkusu, Baliga Jauski. Nu, nu, Jūris Ziemels, Gunārs Freimans, tie musēji, nu, Jūris Būmeisters, jā. Nu, visiem tā doma viena ir, ka tas ir imperialisms, kad sovietski, značīt ruski, tā bija stingra doma, jā. Tad bija, viņiem bija pat savi teicieni, pat savi žargoni, kur tikai pāris vārds un viss bija skaidrs. Līvucī, tev nav jābūt satriektai par to, ka es uzturos šeit. Viss ir savā vietā, laikā un rits savu precīzi nospraustu taku. Man ir ļoti skumi lasīt, ka tev trūkst elpas. Nu lūdzu te, uztver šo īstenību tā prātnieciskā, neļaujies bērnam. Paveries apkārt ar plašāku skatienu, un tu redzēsi, ka viss notiek tā, kā tam ir jānotiek. Un neaizmirst, mēs esam stipri, veseli, pacietīgi, priecīgi, mierīgi. Tas, ka vēl šodien 25. oktobrī neesmu nekā no tevis pēc 28. augusta vēstulītes saņēmis, man nepārsteidz. Esmu pacietīgs kā ēzelītis, un tikai raizes par tevi grauž man. Inga, čau! Tava 6. augusta vēstule ir manā priekšā. Vēlreiz man dižais izbrīnējiens par kosmētisko ātrumu. Tu raksti tīņi. Un man šķiet, ka šis britu vai jeņķu barbarisma apcirtens ir veiksmīgs. Pat tā kā latvisks tīt, tīties, tīstīties un vispāri autiņos satīti, no autiņiem iztīstīti. Skatos Rīgas pusē brūķē pilnā švunkā bez kādām pēdiņām. Laika vaipsts. Krišvjānītis jau tik vecs. Es novēlu šitam čalīšam bišķi interesantāku taciņu, kā mums ir sanākusi. Roho, tavas jūtas, ko tu velti plāji uz papīra, tev ir piesmaidījušas. Jo cilvēks domā, bet kompetenti orgāni dara. Par to, ka Latvijā bubinās viena piezemētam īstenībā, man rādās, šī lieta ir skaidra. Ja jau otro paaudzi tā tiek izsvērts katrs, kurš tiek pie medijiem, ja jau tā skatās mutē un uz pirkstiem, tad šāda izlase nevar palikt bez sekām. Nu, bet tie, kuri paši piekop šo selekcijas darbu, protams, spēja un drīkst apgrozīt arī nepiezemētas īstenības, un viņi tup Maskavā. Ar interesi izlasīja 23. augusta detaļas, kuras, protams, varēja arī izpunktierēt no avīzēm, bet tieši vārds ir vērtīgāks. Šeit piebildīšu, ka 44. Gada oktobra atceres norisēs Rīgas avīzes rāda gan uzvaras laukuma konstrukciju, gan strēlnieku piemineklu Vecrīgā, gan politiskās grāmatas bodi, gan brāļu kapuguns altāri, bet brīvības piemineklis ir atkal aizklāts kā mazi bērni. 1988. Gada 1. Februārī Astru no cietuma atbrīvoja. Tas notika pēc vairāk kārtējām akcijām un lūgumiem rakstnieku savienībai palīdzot. Sabiedrības doma bija izveidota. Maskavā mūs sadzirdēja. 13. Janvārī Astru nokļuva vietā, no kurienes daudz latviešu ieraudzīs Sibīriju. Šeit gan pilsonis Bērziņš mēģināja Asturu ideoloģiski apstrādāt. Astram bija lemts Latvijā būt tikai nedaudz vairāk par mēnesi. Šo pēdējo dzīves iespēju viņš izmantoja, lai tiktos ar radiem, draugiem, likteņbiedriem, pārunātu ceļus, kādu Latvijai ejam,
un atkal tumšie ūdeņi atskal pārdomas. 6. marts bija diena, kad likteņu vilcienam lemts bija doties uz Pēterpilu, kur Astram palika slikt ar sirdi. To viņam operēja. 6. aprīlis šī zemes saulē Gunāram Astram bija pēdējā diena. Nu, drausmīgi sajūta, jo tā tukšuma sajūta, nu, dabiski trieciens liels tāds, neticam pat, tā. Es tā iedomājos, ka viņš iepriekšējā dienā tīri labi jutās, un kad pēkšņi tas tā, nu, tikai tad es tā sapratu, ka viņš visu laiku bija pumpēts pēc tās operācijas, un viss tā operācija bija tāda, kā saka, tā bija arī bija izdomāta, viss tas bija tāds, kā saka, tāds, nu, tā viss tā lieta bija tā, lai tikai varbūt noslēptu īsto iemeslu to saindēšanos, kad no kā te viņš saindējās, no kā te viņš tā varēja pēkšņi saslimt. Andri, tava 27. augusta vēstule man brangi iepriecēja, paldies. Tu saki, uzvārī tēju, un man interesē kādu tēju, cik stipru. Jā, Andra Viktora Kalniņa teiktais, spriežot pēc taviem vārdiem, protams, ir nevietā. Nu, ko viņš tur aizdīķi, ja var zināt par konkrētām štellēm te? Un kāpēc tu tikai pusi dvēseles? Vai tu nelabajam ar pusi pietiek? Šiem kungam ar viņu solīdo aplok pieredzi un vispār nepieticīgo sabiedrisko rosību jau nu gan vajadzēja raudzīties bišķi dziļāk zem laika saputojumu. Nu, mēs jau nebūsim tie, kas viņu tiesās. Esmu pārliecināts, ka tev, Andri, šī gada, šogad situācija ir pietiekami skaidra, lai tu uz izlaistajiem zēniem akmeni nemestu. Ieskats presē. Draugs, oktobris, 87. Gads. Tepat kapos atrodas nesen vandaļa aizdedzinātais vecākais Rīgas koka zvantornis 1786. 200 gadus nostāvējis, nozvanījis Mārtiņa kapos. Pietiks, skoļko možno. Lasu pravdu. 26. Oktobras buģis dar ofmaļčik un brīnos. Riškai, garatskai, ģetskai, kļiņičiskai baļņica, bila pastrojena, nasredstva, at komiņu šķičeskih subotnikam. Vai nu subotnieku kustība ir bijusi jau armits tad laikos, vai arī ir uzbūvēt jaunu bērnu slimnīcu, par kuru ziņas vēl nav līdz aizmirstajiem ciemam notapušas. Tā ir. Ir jauna. Kur? Un pastāv līdz ar veco vienības gatavē vai kā? Tajā pat rakstā tālāk ir šāda spoža prātula. Perestroika, eto posļedņi šans na budišķē. Un vēl viens tekošās preses gabaliņš. Vakar atnestajā arfa argumenti fakti pēdējā lapspusē ir vāvuļojums ar amerikāņu prokuroriem. Un tur stāv teikts tā. Štoka saēc upomjānu tih ļīts odbivājušķik na kazāņī za savēršēņī ugolovnih prestupļēņī. Ta baļšāja časti iz nich tie, kto podaļi zajavļēņīja byli pomilovani v načale goda. Eto okolo 200 čolovek, no neskoľko čolovek, vazmožno nepadavših zajavljenije, vse ešte nachodica v zaključenii i vopros o tech budet rešatsa v poriadke obšej amnestii, ktorej provodica sejčas v sviazi 70. godovščinai oktjabrskoj revolucii. Es ticu, ka šis laiks izgaisīs skaļā un smurks. Tas dod man spēku. Šeit stāvēt un eldot. Mūsu tauta ir daudz cietusi. Un tādēļ iemācījusies un pārcietīs arī šo tumšo laiku. 6. aprīlis šī zemes saulē Gunāram Astram bija pēdējā diena. 19. Tauta savu sirdsapziņas balsi klusi pavadīja. Tās bija lielākās bēres pēckara Latvijā.
Tauta savu varonu mīlēja, to sēdz karotas un glabāja tēvu zemes smilts.